Tā varētu būt. Pēc spēcīgām vētrām Zemgalē valsts auga aizsardzības dienesta inspektori ikdienā monitorē tā saucamās buferu zonas, kur infekcijas perēkļi jau tikuši konstatēti pagājušajā gadā. Tomēr līdz ar spēcīgo vēju parādās aizvien jauni augu saslimšanas gadījumi. Ko mēs redzam? Pirmkārt, šie nokaltušie zari, kas ir vainaga ārpusē. No ceļa jau braucot, tā paskatoties, tas var liecināt par to, ka ir bakteriālā iedega. Vēl bez šiem nokaltušajiem zariem zara gals ir ieliecies āķītī. Tā ir ļoti tipiska bakteriālās iedegas pazīme. Bakteriālā iedega ir ļoti bīstama augļu koku slimība, kas spēj izpostīt pat līdz 80% dārza. Inficēties var ābeles bumbieres, bilkābeles pīlāģi, klintenes, cidonijas, krumcidonijas, korintes. Lai identificētu, ka ir bakteriālā iedega, nepietiek ar vizuālajām pazīmēm, bet ir nepieciešams noņemt paraugu un sūtīt uz laboratoriju. Šī mirkļa stāvoklis ir 11 pozitīvi paraugi tieši Zemgalē. Diemžēl ir arī vietas, kurās mēs neviens negribējām redzēt bakteriālo iedegu. Zemgales teritorijā tā ir Jelgavas pilsētā, Rūpniecības ielas rajonā. Tad tāpat pilnīgi jaunas vietas ir Tukuma novadā ap Pūri, un Kuldīgas novadā ir un arī Ventspils novadā. Pret bakteriālās iedegas ierosinātāji nav efektīva auga aizsardzības līdzekļa, un slimos kokus nav iespējams izārstēt. Slimība apkaro inficētos un apkārt esošos kokus izcērtot. Šos kokus nozāģē sadedzina, lai mazinātu risku izplatīties tālāk. Skarti arī komercdārzi, bet tie, kas ir Zemgales pusē, tas nav pirmais gads. Tie tiek regulāri monitorēti jau vairākus gadus. Arī saimniecību vadītāji sadarbojās un ziņo dienesta inspektoriem, kā būtu pareizi, ka tikko atkal parādās jaunas pazīmes, tas inspektors ir tas, kas ņem paraugus un pieņem lēmumus par to, kā rīkoties tālāk. Likums paredz kompensāciju par koku iznīcināšanu bakteriālās iedegas apkarošanai un izplatības ierobežošanai. Ilze Daukanes-Terģe, Igors Štolts, Zemgales reģionālā televīzija.